Biz bu bayramda vurulduk. Kocaman bir bomba düştü üzerimize. Ben 12 yaşındayım, kardeşim 7. Ben görmedim, annem çok ağlamış biz ölünce. İkimizin de küçücük elleri vardı. Bulamadılar. Yok. Noiet līdz dibenam un tad uzniet augšā, iebilgt elpot kur lejā un tad tāpat sasietam peldēt uz priekšu un atpakaļ un gandrīz izdzīvoju. Latvijā man teica kapelānu, tu šeit man nestāsti. Dievu, droši vien esat dzirdējuši to stāstu. Bet Irākā viņš saka, ne čurku kapelāns, aizlūdz par mani, par maniem karavīriem. Mēs nezinām, vai atgriezīsimies atpakaļ. Es teicu, ko tu tā mainīji savus domus. Viņš teica, beidz kapelāna aizmirst, ko es to Latvijā teicu. Te Irākā mēs visi ticīgi esam.